4. decembris – brīvprātīgais darbs. 5. decembris – mariāniskais garīgums. 6. decembris – kopība ar baznīcu. 7. decembris – dievišķā providence. 8. decembris – evanģelizācija. 5. Radio Marija Latvija vērtības – 5 gadas dzimšanas dienas ēterā. Pieci gadi, piecas vērtības un piektā diena, kad mēs tiekamies šeit klātienē un neklātienē, radio studijā un Zoomā, mani kolēģi arī šajā dienā ir, un runājam par piecām radio Marija vērtībām, kuras tad ir mūsu pamatā, un man tāda sajūta, ka šīs piecas dienas ir paskrējušas nemanot, vēl tikko mēs pagājušu piektdienu sākām un runājam par brīvprātīgo kalpojumu, tad sestdien runājam par mariānisko garīgumu, svētdien runājām par kopību ar baznīcu, vakardien mums bija dievišķā providence, bet šodien jau misionārais aicinājums un evaņģelizācija, šīs piecas lietas, kas ir Radio Marija pamatā. Lai gan es atceros, ka tad, kad pie mums viesojās Eiropas koordinators Rafaele, un viņš arī mums atgādināja par šīm vērtībām, viņš teica, un tāda sestā neoficiālā vērtība taisot smaids. Prieks man šo smaidu redzēt, kolēģi, jūsu sejās un tiem, kuriem nav maskas uzliktas uz sejām, jā, bet arī acīs var redzēt, kā jūs smaidat un kā jūs priecājaties. Prieks jūs arī šeit redzēt klātienē un neklātienē. Tātad šeit pie mikrofona esmu es, Jolanta Grāvīte, man blakus sež. Velts Kulmester. Tālāk viesu studijā ir... Māris Veliks. Arī es Judīta. Jā. Līve cenšās te caur Zoom tikt galā kaut kur. Jā, un attālināti. Piestris Pēteris. Jākaps. Kur jūs šobrīd atrodaties, kolēģi? Priesteri Pēteri un Jākaba? Es šobrīd atrodos katedrālē. Jākaba katedrālē. Jākaps. Cik skaisti. Aizdomīgi. Es, priesteris Pēteris, atrodos arhibīskapa sekretāra kabinetā. Izzinu priesteri Aivaru no viņa darbiem un tagad ieņēmu šo viņa darba vietu. Nu, skaisti, ka jūs esat devušies tādēkt misijā ārpus radio un esat devušies, lai nodrošinātu šo svētās misijas tiešaidi. Vispirms jau vesperes, pēc tam svētās misijas tiešaidi, kas būs pulksten 18.30. Un pirms tam arī vesperes no Jākaba katedrāles. Mums ir pievienojies arī kolēģis Rihards. Jā. Jā, viņš ir pievienojies. Jā, sveiki. Prieks tevi redzēt. Prieks būt kopā ar jums. Nu jā, un tad ir pienācis laiks arī sākt šo sarunu, šo noslēdzošo sērijas sarunu. Varbūt rītdien arī būs tā neoficiālā saruna par prieku, kas tā lai zina. Tas varētu būt tāds pārsteigums, bet tad vajadzētu viņu ielikt tādos 6 no rīta, lai tikai īpašie tie, kur agri pieceļās, dzird šo 8. sarunu par smaidu. Jā, bet... Līvi jau gaida. Man jā, liekas, man rītā ir ētera diena. Nu, redz, tu zinās vismaz, par ko runā. Nu, redz, tev tēma jau ir gatava. Paldies, kolēģi. Nu, lūk, bet šodien runājam par misionāro aicinājumu. Un Radio Marija, tā ir tāda ļoti liela misija, un, protams, visas šīs vērtības, kuras ir līdz šim jau izrunātas, tas ir savā starpā saistītas, kā jau mēs runājām, ka nu, visa pamatā tad ir tas misionārais aicinājums, mariāniskais garīgums, un kā jau priesteris Pēteris arī bija minējis vienā no sarunām vai arī no rakstiem, mājaslapā rakstā, es laikam izlasīju, jā, ka Marija ir pirmā evaņģelizētāja, pirmā labās vēsts nesēja, jo tad, kad viņa ieņēma no Svētā Gara, pirmais, ko viņa darīja, viņa devās misijā. Pie Elzbets un
un te atkal neiztrūks tas prieks, vai ne? Viņiem, jo man liekas, ka tieši šim notikumam ir tāds, tas izceļošais elements ir tas, ka viņa gāja ar milzīgo prieku, un tāpēc arī Elzabete esam iesēst bērniņš sakustējās priekā, un tad te arī, laikam, tā sastāvvērtība ir integrēta, un te no šajienas nāk tas smaids. Nu, re, tad jau mēs šodien runāsim par divām vērtībām, izskatās, ja ne par visām sešām. Nu, izskatās, ka tā varētu būt, jo noteikti, ka šīs te visas vērtības savā starpā ir saistītas, bet noteikti, ka tad, kad mēs runājam par evanģelizāciju, labāk to smaidu nenoņemt nost, jo citādāk droši vien ar skābām sejām diez vai mēs varam būt tie, kas stāsta par Dieva mīlestību un to prieku, ko Dievs mums dod, ja mēs paši neesam šo te prieku sajutuši un to neizjūtam savā sirdī. Tāpēc tas droši vien arī ir viens no tiem elementiem, par ko ir vērts runāt, ir par to, kā mēs esam paši piedzīvojuši, varbūt tās to, jā, to dārgumu, ko Dievs mums var dot un arī caur rādiem arī. Jā, Valters, tev pilnīgi piekrītu, jo arī man negribētos ticēt tādam kristietim, kurš saka, Dievs, tevi mīlu, bet pats ir noskums un noguris. Jā, nu, protams, ka te atkal ir daudz, re, kur jau Judīte ir aiz... no otras puses te ir atkal sarežģīts jautājums, arī reizēm varbūt tās labāk mēs esam autentiski un droši arī dalāmies varbūt savos izaicinājumos, nevis tēlojam, ka mēs esam super laimīgi un super priecīgi visos brīžos un mums jau nekādas problēmas nav, jo mēs esam kristieši un tā arī droši vien, ka nebūtu līdz galam patiesa evanģelizācija. Var sakot, ir ļoti daudz jautājumu, kas ir saistīti ar to, kā mēs varam stāstīt citiem par Dievu, stāstīt kalnos un lejās, stāstīt vienkārši, jā, kā mēs varam dalīties ar to vēsti, kas ir arī Radio Marija misija. Jā, bet kā tad Radio Marija īsteno šo misiju? Jo Radio Marija pamat nostādnēs, tātad ir jau minēts tas, ka mūsu mērķis ir palīdzēt baznīcai tās evanģelizācijas darbā un to darīt mūsu veidā, kas ir, kas būt tuvu tiem, kas cieš, būt tuvu visiem cilvēkiem un ar vārdiem, ar iedrošinājumu, ar cerību to nest viņu sirdīs tajās vietās, kur katrs no viņiem atrodās. Katrs no mums, tā teikt, būtu pareizāk, nebūtu laikam pareizi nodalīt, vai ne? Nu, lūk, un varbūt, kolēģi, kā jūs komentētu to, kas tad ir šī Radio Marija misija, misijas darbs, kā tas izpaužās caur radio? Es domāju tā. Mēs klausāmies. Es vispār mazliet oponēju tev vēl. Nu, ļoti labi. Jā, jo dažkārt arī mums šeit pie mikrofona pienākot, nu vispār deguns velkas pa zemi, jo ir kaut kādi grūtumi, ir kaut kāda pelēkā dzīve, kur nemaz nepalīdz atnākt pie mikrofona un būt priecīgiem, bet mēs taču esam dzirdējuši, ka ja mēs kādu brīdi smaidam, piespiežam sevi smaidīt, tad smadzenes saņem signālu, ka viss ir kārtībā un sāk izstrādāties kāda tur tie lai, nu, kaut kādi hormoni, kas tur saprot, par, nu, tad iepriecina. Un dažkārt pie mikrofona pienākot, tiešām ir it kā mākslīgi jāuzliek tas smaids dažkārt, ne, nu, tā mēdz tādas reizes būt, jā. Bet tad, kad tas ēters jau iet uz otru pusi un ir kādas priecīgas ziņas saņemtas, vai, nu kāds atbild kādu vai kādu zvanu izdara un tā un tā un tā, tā tad tas prieks vienalga rodas. Tāpēc dažkārt tiešām arī vajag drusciņi sevi mēģināt piemānīt, ka kaut arī ir grūtā un pelēkā diena, bet pie mikrofona šeit nākt un nest priecīgu to ziņu, to labo vēsti priecīgu, un mums tiešām nav jābūt bubinātājiem, jo bubināt mēs katrs arī ārpus mikrofona, mums tāpat sanāks kaut kad ātrāk vai vēlāk, bet pie mikrofona noteikti tam būtu jābūt aizliegtam, es uzskatu. Domāju, iedomājos zīmīt, kur uzrakstīts aizlīdz bubināt. Es gribēju oponēt tavai oponēšanai, bet redzījums vēl nebūs paspējis iesākties, kā mēs jau te būsim izstrīdējušās. Nē, es tikai gribēju ātri papildināt, ka tas, ko es teicu, tas neatiecās tik daudz varbūt tās uz sēdēšanu pie mikrofona, bet pie tādas evanģelizācijas mūsu ikdienas dzīvē, Lāk. Kad mēs runājam ar cilvēkiem, kuriem mēs gribam pastāstīt par Dievu, bet mēs droši vien nevaram nolikt malā tos savus izaicinājumus, kuriem mēs ejam cauri. Ar tiem mēs varam dalīties un atkal savukārt stāstīt par to, kā Dievs mums tiem ir cauri vadījis. Un atkal tur ir kaut kas labs, ko darīt, jo tur ir paņemt, ko paņemt labā bilance. Izskatās, ka arī priesteris Pēters grib kaut ko vai nu piebilst to jopenai, klausīsimies, ko viņš saka.
negribu neko oponēt. Tu uzdevi jautājumu par to, kā Radio Marija realizē šo savu aicinājumu būt par misionāru. Un es domāju, ka tas notiek caur šiem raidījumiem, kas ir vērsti uz ticības skaidrošanu. Es atceros, ka man kāds reiz aizrādīja, bet tā jau nav nekāda misija vai evaņģelizācija, ka tu skaidro tur, nezinu, katehēzēs ticību tiem, kas jau ir kristieši, bet es gribu atgādināt to, ka arī pēdējā laika katehēzēs, kur mēs lasām dokumentu, es varu turpināt, vai mani dzird? Pāvests Francisks tajā dokumentā evaņģēlija prieks, viņš saka, ka evaņģelizācija nav vērsta tikai uz tiem, kas nepazīst Kristu. Mums arī pašiem jāļauj sevi evaņģelizēt tiem, kas esam jau pieņēmuši kristietību. Un tāpēc, caur katehēzēm, caur ticības skaidrošanu, caur baznīcas skaidrošanu un šīm visām lietām, tad mēs arī veicam savu misionāro aicinājumu un arī ļaujam tiem cilvēkiem, kas nekad nav dzirdējuši par Kristu, uzzināt, kas ir baznīca un kas ir ticība un tā tālāk. Richard? Es gribētu drīz arī papildināt priesteri Pēterim, kā viņš minēja, tā, protams, kā arī ir, kad ar šiem raidījumiem, kas stāsta, kas izlīto un informē, tādā veidā arī, protams, Radio Marija evaņģelizē un tad misijas dara, bet nu, tā ir viena no daļām, protams, ļoti svarīga daļa, tāpēc, ka vispārīgi mums ir tā kā pienāktos būtenam talk radio, ja runāšanas radio, kur pilns ar programām, un tad arī tikai to darītu, bet es gribētu pat papildināt to, ka ik viens punkts, kas mums ir ēterā, izpilda to misijas darbu, jeb stāsta šo labo ziņu, evaņģēlija vēsti. Ik viena dziesma, ik viens cilvēks, tenī brīdī, ka viņš iziet ēterā, viņš ir misionārs un dara misionāru darbu un evaņģelizē. Tā kā Radio Marija katra sekunde, kas izskan ēterā, tas ir šajā brīdī tas, ko es runāju, tas ir evaņģelizēšanas darbs. Tāpēc tādā veidā, kādā veidā izpaužas, nu, tad man būtu jautājums, kādā veidā neizpaužas, kurā brīdī no visa tā, kas mums ētrā izskanējas, kur tev liekas, ka tas nav bijis misijas darbs. Šeit, nu, jā, gan raidījumi, gan ik viens brīdis ir tas, kad mēs to daram. Un pat tikai jūs sākāt arī ar Mariju pieminot, un Jolanta to arī pieminēja par to, ka Marija bija kā pirmā, kas misiju arī uzsāka, ja, un man patīk arī, ka šajā lūkšanā, kas mums ir par Radio Marija Latvija, kāda tur vārda ir. Kolēģi. Marija evaņģelizācija vadošā zvaigznē. Marija evaņģelizācija vadošā zvaigznē, jā, ka tas arī ir, kad ar to jau arī parāda un nevelti. Mūsu galvenā aizbildne ir Marija, vai ne? Āmen. Āmen! Es arī vēl gribu piebilst to, ka arī, nu, teiksim, viens ir tā evaņģelizācija notiek caur ticības skaidrošanu, bet Radio Marija evaņģelizācija notiek arī caur to, ka cilvēki lūkšanās var piedzīvot savu dievu, savā ikdienā dieva klātbūtni, un tas arī ir galvenais evaņģelizācijas mērķis, ļaut cilvēkiem sastapt Kristu, jo ko tas dod, ja mēs varam izskaidrot kaut kādas ticības patiesības, ja nenotiek šī sastapšanās, tā ir tāda tukša prāpāšana. Radio Marija ēterā caur šiem lūkšanu laikiem, kuriem tiek veltīts ļoti daudz laiks, tad arī mēs dodam iespēju sastapt Kristu, un tas arī tad ir tas evaņģelizācijas mērķis. Es domāju, ka pārdomājot to, kā Marija gāja kalnos un lejās, un ka mēs katrs esam aicināti iet un stāstīt un dalīties ar to savu ticību un prieku, kas mums ir, un šajā priecīgajā dienā, man liekas, arī piestāv priecīga dziesma Ej stāsti kalnos lejās, pēc kuras arī būsim atpakaļ. Bet pirms tam atgādinu klausītāju, ka tu vari iesaistīties šajā sarunā. Droši raksti īziņu uz numuru 266-77-272 vai arī zvani uz ēteru 67-969-131 un padalies, kā tu esi piedzīvojis, varbūt kā Dievs tevi ir uzrunājis caur Radio Marija, vai arī kā tu komentētu, kā Radio Marija veic šo misijas darbu ikdienā. Vēžos un grāvās kādīcams, ei, sāsti kalnos lējās, ir glābējs dzīves mūs, es Dievu meklētāju.
Esam atpakaļ ēterā pēc muzikālās pauzes, un šī dziesma Ej stāsti kalnos lejās izskanēja, kā tāds, nu, manuprāt, šī dziesma piestāvēja šai tēmai, par kuru mēs tagad runājam, misionārais aicinājums un aicinājums uz evaņģelizāciju un šīs priecīgās vēsts sludināšanu visiem un visur, visās vietās. Gaidām, klausītāji, arī tavu iesaisti vēl joprojām, tu vari uzrakstīt īziņu. Uz Radio Marija Latvija ētera tālruni viss, kas jāizdara, ir jāpaņem tavs telefons un jāuzraksta īziņa 266-77-272 ir tas tālrunis, uz kuru tad var rakstīt savu liecību, kā tu esi piedzīvojis šo labo vēsti caur Radio Marija. Jā, un man liekas, ja mēs runājam par evaņģelizāciju, tad īpaši tie, kuri ir vairāk ir paspējuši būt evaņģelizācijas skolās vai kādās citās pieredzēs, mēs zinām, ka šis vēstījums ir, nu, ir patiesībā tās vairākas tās pamatnozīmes vai lietas, kas mums, ko ir svarīgi pateikt, piemēram, pastāstīt par to, ka, kas ir Dievs, bet kas ir, ka Dievs ir mīlestība un ka Jēzus ir tas, kurš nāk ar glābšanu, un tā tad ir šis, nu, tāds cerību nesošs vēstījums, kas ir nereti cilvēku uzrunā tieši kaut kādās grūtībās vai sapīgos brīžos, un tāpēc jautājums arī varbūt šeit klātesošajiem mums visiem par to, vai jūs paši esat piedzīvojuši, ka Radio Marija kādos grūtos vai izaicinājumi pilnos brīžos ir nesis cerību vai iedrošinājumu jums, un tādējādi izpildīs šo misiju jūsu pašu dzīvē. Tad tādas domīgas sejas šajā brīdī ir. Nu, man tas laikam viena nakts stundās ir kaut kādi brīži, cevišķi, tā, ka es biju Liepājā un strādāju Liepājā, tad kaut kādos brīžos, kad tu pa nakti jūti, ka tā spriedze ir tik liela, ka nevar aizmigt, tad es slēdzu iekšā Radio Mariju un klausījos, un tad tās dziesmas, kas tur skanēja, bija tiešām tāds atbildes uz tiem maniem jautājumiem. Būtībā tad tiešām Dieva atbilde. Jā, starp citu, kad mēs pirms šī raidījuma vēl bijām sarunā ar Mariku Savicki un Jāni Kuršavu, Jānis kā vienu no tiem punktiem, kas viņaprāt būtu tāds elements, kam obligāti jābūt radio, lai tas būtu evaņģelizējuši, tā ir laba mūzika. Uzrunājoša, skaista, laba mūzika. Un redzam mēs arī piemēru, kā tas ir īstenojies līves dzīvē. Priester Pēteri, kā ir ar tevi? Es varbūt netik daudz par sevi, jo es godīgi sakot uz Radio Mariju skatos diezgan profesionāli, un tad es esmu ievērojis, kas pēdējā laikā, tad, kad brauc mašīnā, tad es reizēm pat neklausos neko. Bet mani uzrunā tās atsauksmes, ko cilvēki ir devuši, un viens man nāk tāds prātā, piemēram, par kādu sievieti, kas bija lūgusies par kādu savu radinieku, kas jau bija tā kā uz tādas slimības gultas, un ka tieši pirms nāves šis cilvēks tomēr piekrita tam, ka viņu apmeklē priesteris, un viņš
neatceros, tur vai bija piegājis pie grēksodas vai kā, bet tā, tiksim, tā sieviete sacīja, ka tas, viņa redzēja to, kā tādu uzklausītu lūkšanu par šī cilvēka atgriešanos. Vai vēl kādam no kolēģiem ir, kas ar ko padalīties, kā Radio Marija ir tavā dzīvē kaut ko uzrunāja, kaut kādā veidā uzrunājis Dievs savu Radio Mariju? Laikam es pati varu padalīties, jo šajā gadā gavēņa laikā, tad, kad bija tas pandēmijas laiks un kad tieši tikko sācies un bija lieldienas, nebija skaidrs, kā tās varēs notikt un kā nevarēs notikt un vai varēs iet uz baznīcu vai būs jāiet mājās, tad man bija tā iespēja sestdienas dienā, laikam, tā bija sestdienas diena, apskaņot šeit studijā raidījumu, kas bija kopā ar bīskapu Viktoru Stulpinu, kad viņš vadīja sirdsapziņas izmeklēšanu. Jā, priekš manis tas bija ļoti uzrunājoši un pašai palīdzēja arī sagatavoties tādai labai grēksūdzei. Tā kā patīri profesionāli sēžot studijā arī Dievs var uzrunāt. Jā, Richard? Man liekas viena to lietu, kā Radio Marija man tā kā kaut kāda misija tāda izpildījies, jau vakardien padalījos ar to, ka vispār man sākt strādāt. Radio Marija jau bija kā tāds ļoti tāds loģisks turpinājums misijas gadam, bet runājot par tādu ikdienā, nav tāda konkrēta situācija, bet es esmu vairāk kārtīgs vai pieķeris, jā, kad ir kaut kādas lietas, ko braucot mašīnā, kur esot, ko tu pārdomā un kaut kādas, nu, kādas problēmas situācijas, ja kaut kas nomoka un tu ieslēdzi, un tur ir lūkšana. Tur ir, pieņemsim, rožkoņa lūkšana, kur ir kāds šeit cilvēks, kāds brīvprātīgais, kurš to vada, un cilvēks zvana un raksta, un lai arī es esmu pie stūras, piemēram, es nevaru atsūtīt to savu nodomu vai arī piedalīties, bet es tenī brīdī arī vienojos tenī lūkšanā, un es jūtu, cik tas man nomierina. Ar to, ja pirms tam es esmu braucis un esmu bijis ar sevi un savu problēmu, tad tenī brīdī, kad esmu ieslēdzis Radio Mariju un esmu kopā lūkšanā ar to cilvēku, kas ir studijā un visiem tiem, kas ir jebkur citur, tad zinu, ka es vairs neesmu viens. Zinu, ka tas ir dalīta bēda, ir pusbēda vai kaut kāda simtā daļa no bēdas vai tūstošā vai kā, bet vairāk kārtīgi tas ir bijis tieši šādā veidā, kad jā, Radio Marija šādi izdzīvoja, kad ej, tas man ļoti ir palīdzējis. Paldies. Jā, priesti, Petri. Mūsu brīvprātīgais viesturs man nesen dalījās ar to, ka viņam vajadzēja 4 gadus klausīties Radio Marija, lai saprastu, ka advents ir laiks, ka tas ir kaut kā īpaši jāpavada. Viņš saka, man līdz šim advents bija advents, bet 4 gadus dzirdot, ka Radio Marija drillē tur par tiem kalendāriem, kad tur ir tas laiks jāpavada atsevišķi. Viņš saka, es beidzot pieteicos adventu kalendāram. Ka, es domāju, tas arī tāds labs piemērs, ka tiek evaņģelizēti tie, kas jau ir kā pieņēmuši Kristu. Nu, re, gan jau mēs kādreiz arī paši atgriezīsimies pie Dieva. Jā, es arī, man liekas, gribēju, nu, tā kā domājot par sevi, tad laikam šie gan gavēņi, gan adventu kalendārs ir tādi patīkami pilieni, kas ir ļoti svarīgi tajos brīžos, tās mazās Dieva vārda devas, vai nu, tas impuls, kas no rīta ir un kas iedod to lūkšanu ritmu ikdienas dzīvei un kas man liekas, ir tāds jā, ļoti svarīgs arī atgādinājums, nu, ka jā, mēs bieži vien, kas jau varbūt sevi uzskatām par ticīgiem un katoļiem un tā tālāk jau ilgāku laiku un tāpat laikā tam Dieva vārdam ir ļoti liela šīta nozīme mūsu ikdienā un šeit, jā, man liekas, rādījām arī brīnišķīgā veidā pildu šo te misiju uzrunājot un, jā, dodot to saturu, lai izdzīvot šo te liturģisko laiku, kas nav tikai tāds, nu, katoliska tradīcija, bet arī veids, kā tuvoties Dievam caur viņa šiem te dzīves notikumiem. To, jā, vēl tas arī gribētu piekristēs teiktiem, ka tas ļoti, ļoti palīdz. Un man arī ir palīdzējis ikdienā liturģisko laiku izdzīvot. Protams, arī pirms Radio Marija, tu ir baznīcā, un tu zini, kad ir parastais liturģiskais laiks, kad adventa, kad ir gavēnis, kad ir lieldienas, kas ilgi un tikti turpinās pēc lieldienām, ko projām grūti ir saprast un izgalam mācēt priecāties. Bet lai vai kā, Radio Marija arī palīdz, ļoti pat palīdz tieši šos laikus, šos baznīcas laikus izdzīvot, un tas nozīmē, ka advents
Adventa laiks palīdz labāk sagatavoties Ziemassvētkiem. Varbūt liekas jocīgāk, ka mums nav tas Ziemassvētku mūzikas līdz pat Ziemassvētkiem, ka viss ir jau nodrēlēts, un mēs kaut kādas dažas dienas tur paskandinām. Jā, kas tā... Ja neskaita, tikko bija jāizstāst galvenos. Ja neskaita, tagad jā, ja kas pagadās tādi izņēmumi, kāda kaut kādās brīžās vai pieņemsim gavēni arī. Nu, man liekas, ka un tas arī, kad mēs redzam cilvēks klausītāju skaita pieaugumu, kas tātad zina, ka ne tikai man, bet daudziem tiešām arī tieši gavēņu laikā arī palīdz īpašāk sagatavoties lieldienām. Tāpēc tas ir tāds arī tāda misija, ko radījum arī izpilda, kā arī priestars Pēteris minēja, kad viestaram pagāju 4 gadi, kamēr iemācīties adventu īpašāk izdzīvotām, un liekas arī katru gadu es zinu to, kad radījumā arī palīdz izdzīvot adventu īpaši. Tāpat kā gavēni, tāpat kā jebkura baznīcas laiku. Un arī svētceļojumu. Un arī svētceļojumu. Un tikko arī saņēmām ziņu no Guntas, un Gunta raksta radio Marija dziedina garīgi, un man liekas, ka tā arī ir brīnišķīga misija, ko radio var veikt. Tiešām mēs nemaz nenojaušam tos brīnumus, ko cilvēki, mēs dzirdam par daudziem fiziskajiem brīnumiem, bet arī šī te garīgā dziedināšana, ko cilvēki piedzīvo, klausoties Dieva vārdā un klausoties varbūt liecībās, varbūt mūzikā, varbūt jebkurā šajā te satura vienībiņā, ko viņi piedzīvo. Jā. Man atkal nāk prātā tāds jautājums, Māri, tev. Kas tavuprāt palīdz šo misijas darbu veikt un kas ir vajadzīgs tam, lai tu varētu iet ēterā un pasludināt to labo vēsti vai nes to priecīgo vēsti? Jā, kas tev palīdz? O, tā ir tāda mana mūža atziņa, ka izlūgts kalpojums ir auglīgs kalpojums, un es priecājos, ka 1. septembrī mums tika iesvētīta arī Radio Marija kapella, un es ceru, ka mēs ar vien vairāk un vairāk atklāsim šo vietu kā tādu atpūtas dievu, atpūtas vietu, es gribēju teikt atpūtas dievu, jā. Jā, bet labs dieva apzīmējums, atpūtas dievs. Man patīk, jā, jo arī mūsu kalpojumā ir nepieciešama atpūta, un ja tā ir atpūta Dievā, tad es domāju, ka Dievs mums dod spēku turpināt. Jā, paldies, un es domāju, ka ir pienācis laiks uzklausīt kādu zvanītāju. Halo, kas mums ir sazvanījis? Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžam slavēts. Te jums zvana viena pensionāra no vecumnieku puses. Ļoti no sirds gribētu apsveikt jūs šodien 5. jubilējā un priecājos un klausos atkal, ka jūs savā brīnišķīgajā manierē un labestībā un cilvēcībā vadāt sarunu. Es neieslēdzu 5:00, bet pieslēdzoties jūtu, ka es arī varēju savas domas izteikt. Es jums gribu teikt lielu, lielu paldies, tāpēc, ka jūs tādiem, kā mēs vientuļiem cilvēkiem, mēs jau esam pensionāri gados, arī mūsu draudze šeit, kā to ir draudze vecumniekos, nav liela, bet Dievs ir ar mums katru brīdi un katru vietu pateicoties tieši tam, ka ar jūsu radio darba starpniecību mēs varam sajusties kā vienas lielas ģimenes daļa. Un sakat lūdzu, vai tas nav brīnišķīgi justies ģimenē, kaut arī lielā, kaut arī attālinātā, tagad visi jūtas attālināti. Bet no tā darba, ko dara, maizes darbu darot attālināti, lūk, Dievs attālināti caur Radio Mariju ir pavisam citādākā statusā. Viņš skan attālināti, bet tuvu viņš ir pie jums. Paldies, ka jūs strādājat ļoti profesionāli. Paldies jūsu direktoram prāvestam Pēterim Skudram. Paldies jūsu lieliskajai brigādei visai, jo jūs patiešām esat savā vietā. Tāpēc, ka jūs protat jebkuru jautājumu, tā kā Dievs, man liekas, to vēlas, jūs pareizi esat sapratuši cilvēkam pieejami, saprotami, aicinoši, iejūtīgi un ar visām labākajām īpašībām pielietojot, to mums pasniegt. Sarunas ir ļoti interesants. Es tik ļoti daudz, ko esmu uzzinājusi tieši caur jūsu Radio Mariju.
jūs tiešām esat vienīgais, manuprāt, lielākais vienojošais spēks, kas patreiz strādāja Latvijā. Un es patiešām no sirds jums esmu ļoti, ļoti pateicīga. Jo man dzīvē tā iekārtojusies, ka es esmu palikusi vienu pati vairs, un tad es jūtos vispiedrīgākā kopā ņemot tieši šai lielajai ģimenei. Lai Dievs svētī jūsu darbus daudzus gadus vēl uz priekšu, un lai jūs tā turpināt darboties arī turpmāk nesot mums tiešām prieku un par Dieva vārda nopietnību uzzināt un redzēt, ka var mainīties politiskās iekārtas vai var mainīties valdības, bet cik patīkami ir saprast, ka ir lieta, kura nemainās, un tā ir Dieva mīlestība uz mums. Lai Dievs jūs mīl un mūs mīl arī turpmāk ar Dievību. Paldies! Paldies, sirsnīgs! Kā jūs sauc? Atgādiniet, lūdzu. Es esmu vienkārši pensionāri no vecumniekiem. Paldies, paldies. Paldies par sirsnīgiem vārdiem, lai jums arī priecīgs šis vakars un turpmākais laiks kopā ar Radio Mariju. Dzimšanas dienā. Daudz laimes dzimšanas dienā jums. Jā. Paldies. Jā, jums arī. Mums visiem. Daudz laimes. Paldies. Jā. Man liekas tādi ļoti svarīgi vārdi šeit tik arī pateikt par to, kas tas vienīgais lielākais vienojošais spēks. Man liekas tik ļoti svarīgi, ka tas ir vienošana, būt vienotiem. Un tas dzirdēt šādas vārdas, kas tiek attiecināts Radio Marija, liekas tad paldies, paldies, Lēls, to ir svarīgi dzirdēt. Un jā, mums jābūt ir vienotiem, vai ne? Kā ir? Tā nav daļa protams, no misijas, mums tā ir jābūt, tas galvenais protams, mēķis mums no misijas, jābūt vienotiem, galvenais, lai mums nesakāp galvā to, es no tā baidos visu laiku, man tiešām, tas patiešām biedē. Jo tie būs viss labi. Lai mēs neesākam pie sev pie, nu, tā kā. Bet, klausītāji, ja neklausoties. Klausītāji, neklausoties, Judīte. Bet, lai tā kā mīļā mieru labad, varbūt noklausīsimies kādu. Ko es gribēju pateikt? Kādu dziesmu labāk? Izslēdzēt, Judīte, mikrofonu, lai iet kādu dziesmu. Jā, bet klausītāji, tu var joprojām, esi aicināts turpina rakstīt un zvanīt uz radio studiju, patiešām tas mums ļoti svarīgi dzirdēt šīs atsauksmes, šo refleksiju, kā tu redzi radio, jo tu esi arī tas, kas to veido, protams. Bet tagad dziesma, labā sirds! Vadīsim draugs sirdis šodien pirtī. Griestu sirdsapziņas lampas blāk. Reiz tu manai sirdī rīkstēm cirti. Redzi, te nu viņa kaila stāv. Redzi, rētas sen jau aizdzījušas. Negribas tās vairs nepieminēt. Reizi gadā sirdi ved zem dušas, reizi gadā sirdi pirtī vēl. Labā sirds tik reti bija mājās, vienmēr līdz man ļaudīs klīdusi. Jā, bet sirds, kur tev tik melnas kājas, kur tu šogad esi brīdusi. Kārības gredzens pirkstā spīgu. Tas ir jānovelk un jānosiež. Izģērb savu sirdi nemierīgu. Nomet visu, kas tai plecu spīr. Labā sirds tik reti bija mājās,
ar līdz man ļaudī sklīdusi. Jā, bet sirds, kur tev tik melnas kādas, kur tu šogad esi brīdusi. Fons Viegli un dziesma Labā sirds izskan Radio Marija Latvija ēterā, un mēs, Radio Marija komanda, kopā ar visiem klausītājiem un tiem, kas šobrīd klausās pie radioaparātiem, turpinām sarunu par Radio Marija piekto pamatvērtību, kas ir misionārais aicinājums, aicinājums uz evaņģelizāciju, aicinājums nest labo vēsti visiem cilvēkiem, jo bēda man, ja es evaņģēliju nesludinātu, vai ne tā? Jā, un tad līdz šim arī mēs lielākoties runājām par, tā kā Rihards norādīja savā ziņā, nu to radio pamatdarbu vai kā, nu skaidrs, ka viss, ko radio dara, ir evaņģelizācija, un tā kā šis saturs ir ar šādu te mērķi, bet... Jā, nu turpinot tātad... Jā, un tātad es pieņemu mums šeit neliela tehniska kaut kāda ķibelīte. Un respektīvi, savukārt pirms tam Judīte nedaudz pārdzīvoja, ka redz, kā ja mēs izceļam to, kā Radio Marija mums varbūt šo te misiju pilda mūsu paša dzīvēs, tad mēs sākam sevi kādā brīdī slavēt, bet patiesībā stāsts par evaņģelizāciju jau nav par, tikai par to, ko Radio Marija dara labi vai dara slikti, bet stāsts ir tiešām jāpašo vēst sludināšanu, un tāpēc es domāju, ka katram no mums ir varbūt arī kāda šī te pieredze, kad mēs esam runājuši ar mūsu draugiem vai paziņām, kas nav ticīgi, kas sevi nesauc par kristiešiem vai ir tālu no tā visu, un neret viņiem ir varbūt tās jau tā kā apnikums pēc kaut kādām frāzēm, un liekas, ka nav jau, nu, kā tad vispār var mūsdienu cilvēku uzrunāt? Tāpēc jautājums jums, dargie kolēģi, varbūt tās jūs varat arī šeit padalīties ar savu viedokli par to, kā tad runāt ar mūsdienu cilvēku, kā tad, kas jūsuprāt mūsdienu sabiedrībā šeit 2020. Gadā ir labākais veids, kā stāstīt par Dievu, stāstīt kalnos lejās. Jā, Judīte, taisna gara roka. Jā, es pieteicos, jo priestara Pētera roka jūs neredzējāt pirmīt, tas ir tas, ko es centos norādīt, tāpēc es cēlu ļoti augst. Es domāju, ka mūsdienās labākais veids, kā evaņģelizēt, ir priestars Pēteris noteikti varēs pateikt, kurš tas bija no baznīcas tēviem, kurš teica, ka Dieva vēsts ir jāsludina, labā vēsts ir jāsludina, un ja nekā citādi, tad arī ar vārdiem. Bet kā tu to īstenot rādio ēterā? A to es nezinu. Bez vārdiem. Par to mēs vēl padomāsim, kolēģi, kas rekur priestars Pēters ir uz sevi ieslēdzu kameru. Es nezinu, kāpēc mēs viņu ierodzījām, lai iespējams, tāpēc, ka roka jau sen ir nolaista, bet es zinu, ka priestaram Pēterim bija kaut kas šeit sakāms. Es gribēju uzdot vienu citu tādu jautājumu, jo runājot par evaņģelizāciju, jau uzdot jautājums, tad kāds ir evaņģelizācijas un misijas mērķis. Bet to, ko Judīte saka par to, ka ja mums ir jāsludina visos veidos un ja vajag, tad arī ar vārdiem, tad es atceros Skotu Hānu, kurš reiz sacīja, nu, okay, tas skan ļoti labi, bet nu, paprasiet saviem vistuvākajiem cilvēkiem, cik ļoti jūs esat atbilstoši tam, ka jūs ar savu piemēru baigi varat evaņģelizēt, un viņi jums parādīs uz visām jūsu kļūdām un nepilnībām, kas noteikti nekalpo kā evaņģelizācija. Tā kā es domāju, ka mēs varam atcerēties to, ko vēstulē romiešiem apostols Pāvils saka, ticība nāk no dzirdēšanas. Un rādio ir tieši tas, kas to dzirdēšanu arī tad parūpējās, lai cilvēki dzirdētu. Jā, bet varbūt arī tad domājot par to vēltas jautājumu, es nezinu, kolēģi, kā jums liekas, kāds tad ir tas evaņģelizācijas mērķis, jo ja mēs domājam par formām, veidiem, kā evaņģelizēt, tad kāpēc mums tas vispār ir jādara? Kāds ir misijas mērķis? Jā, Līva? Man vispār liekas... Kaut kādā ziņā man pat liekas dīvaini runāt par mērķi, jo tas man parāt ir pilnīgi skaidrs. Ja ir Jēzus Kristus, tad nozīmē, ir cilvēki, kas nepazīst Jēzu Kristu, un tu zini, ka tas ir kaut kas ļoti labs, ko tu gribi nodot viņiem. Un
Jā, man tas liekas pilnīgi dabiski, es nezinu. Bet jā, Rihardam ir roka, es gribēju piebilst pie vēl jautājumu gan, bet lūdzu, Rihard. man ir divas rokas. Paldies rokas, Dievam! Jā, es īstenmā gribu vienkārši tikai nedaudz papildināt līvu un paturpināt, nevis papildināt ar to, ka jā, pat tiešām tas liekas man tāda asociācija ar to, ko mājās nav neviena laba grāmata. Pavisam vienkārši iemesli pēc. Visas labās grāmatas, ko es izlasīju, kas man likušās ārkārtīgi labas, es esmu devis tālāk. Un nevienu neesmu patreiz pie sevis. Ja tāpēc, ja kaut kas ir labs, es esmu to saņēmis, es esmu no tā guvis, un tad es arī ar prieku dalos un dodu tālāk. Un tāpatās arī ir glābējs, kurš, es arī esmu dzīvojis visādi un dažādi, bet jā, es esmu saticis Jēzus, es pieņēmis Jēzus par savu glābēju, un es redzu, kā man dzīve ir pamainījusies, es redzu, ko viņš ir izdarījis manā dzīvē, un tu man liekas, tas ir kā tāda, salīdzinot ar šo labo grāmatu, tas arī ir tas, ko es esmu saņēmis kaut ko baigi labo, un tad, dod arī tālāk. Ne? Tas bija labs gājiens, es tevi uz sekundes simdaļu jau savā sirdī gandrīz vai nosodīju. Kā tā, tev nav labu grāmatu? Tādi jau mēs esam, uzreiz esam gatavi nosodīt, vai ne? Es teicu uz sekundes simdaļu. Māri, tev ir kaut kas piebilstams. Jā, savos bībeles lasījumos es vakar lasīju Apustuļa Pāvila pirmo vēstuli Korintiešiem 15. Nodaļu. Tāda gara nodaļa tur par augšām celšanos un tā tālāk, un man uzmanību piesaistīja Pāvila vārdi, ka ja mēs tikai šajā dzīvē ceram uz Jēzu Kristu, mēs esam visnožēlojamākie cilvēki. Proti, ja mēs padarām kristietību tikai par līdzekli mūsu šīs zemes dzīves uzlabošanai, Pāvils saka, ka mēs esam nožēlojami, kas nav pretrunā tam, ka patiešām Dievs sakārto mūsu dzīvi šeit. Bet es domāju, ka raksturojot to, kāpēc mēs esam aicināti evaņģelizēt un kāpēc mēs esam šajā misijā pasludināt Jēzu, ir atceroties arī to mūžības perspektīvu. Jo šeit mēs dzīvojam 60, 70, 80, kādam paveicas vairāk gadus, bet tad ir turpinājums. Un patiesībā šeit virs zemes tad izšķiras tas mūsu liktenis mūžībā. Un tad, Jēzus ir tas risinājums mūsu grēka problēmai, kuras dēļ mēs visi esam pelnījuši pilnīgu atraidījumu no Dieva. Bet tā kā Jēzus ir miris par mums, tad, šai vēstī ne tikai caur radio aparātiem, bet no visiem jumtiem būtu jāizskan, ka ir cerība un ka ir ceļš uz debesīm, uz mūžību kopā ar Dievu, kurš mūs ļoti, ļoti mīl. Jā, tas, ko es gribēju pateikt, arī šī mūžības perspektīva, ka mēs visi arī skatāmies tālāk par šīs zemes robežu, dzīves robežu. Es domāju, ka arī īpaši šis te laiks, pandēmijas laiks, ir daudziem līdzis vairāk aizdomāties par to, kas tad ir pēc tam, kas ir pēc tam. Judīte, varbūt tik ļoti, bet Jēkab, kā ir ar tevi? Tu esi jaunākais no mūsu komandas dalībniekiem. Kā tev šķiet? Kas ir tas, kas mūsdienu cilvēku uzrunā? Kas ir vajadzīgs mūsdienu cilvēkam? Mūsdienu cilvēkam ir vajadzīgs kaut kas, ko darīt. Patiesībā viss kā tik ļoti daudz, bet kas ir tas tavs? Kas ir tas aizrauj un kas, ko tu varbūt ikdienā tā nedarīsi, bet jo varbūt nav tādas iespējas, bet šeit šis rādījums arī var atnākt un būt ēterā, izbaudīt šo ētera pieredzi vēl vairāk, vadīt ēteru un par to var arī liecināt citiem un tas ir arī kā liecība un arī aicinājums un studināšana. Jā, un tad rādio arī sniedz arī šādu iespēju kaut ko darīt, vai ne? kaut ko darīt, arī apgūt jaunu pieredzi, jaunas atvāršanas. Jā, un redz, kā līdzīgi kā viestura piemērs bija, ka caur darīšanu tu nonāci arī līdz tai ticībai, vai ne? Jā, Velta, kas tev ir sakāms? Jā, es gribēju nedaudz pakomentēt, kāpēc uzdevu šo jautājumu, kuru priesars Pēters nedaudz pārnes, kāpēc futbolē višķiņ citā virzienā, bet stāsts par šo te evaņģelizāciju un
šo mēģinājumiem uzrunāt mūsdienu sabiedrību. Man liekas, ka šeit svarīgi ir tas, kas ir ierakstīts arī šajās te slavenajās Radio Marija vadlīnijās par šo te mērķi, kas ir palīdzēt baznīcai evanģelizācijas darbā un to darīt savā īpašajā veidā, kas nozīmē esot tuvu cilvēku rūpēm un ciešanām, esot sniedzot viņiem mierinājumu un cerības vārdus un ticības augļus un arī uzņemoties no rūpes par solidaritāti. Un tāpēc arī man šķita svarīgi nedaudz arī jūs paprovocēt vai ietējā virzienā par to, ka mēs bieži vien šis evanģelizācijas darbs ir būt vienkārši blakus un runāt par tēmām, kas ir aktuāli, kas arī savā ziņā arī radio ēterā, protams, daudz izskan. Un noteikti, ja klausās ļoti dažādos brīžos, tad nevienmēr tas ir tas, kā tikko Māris uzrunāja ļoti tiešā veidā un tādā koncentrētā veidā, bet arī caur tēmām par dzīvi, par psiholoģiju, par mūsu personību un daudz ko citu, bet es redzu, ka Līva ir gatava iesaistīties šeit. Jā, papildinot to, ko tu teici, es domāju, ka arī šeit radio ēterā viena no tām lietām, kas ir, no kā to darīt, atbild arī tas godīgums, nu tāda atklātība un godīgums, vienkāršība, kas arī cilvēks īstenībā uzrunā, jo īpaši nekristiešus tajā brīdī, kad tu mēģini kaut ko, es nezinu, es negribu lietot vārdu izlikties, bet būt labāks nekā tu esi, kā kristietis, nu, to ļoti ātri atpazīst, es teiktu, tajā angļu vārdā fake, to, kas ir tas... Viltots. Viltots, jā, un savukārt, jā, tas ir tas, ko es gribēju piebilst attiecībā uz domā, kā sludināt, un, protams, arī izmantot tos mūsdienu terminus, izmantot tos terminus, ko cilvēki saprot. Jā. Richard? Papildinot to jautājumu, es varbūt tā sākumā jau gribēju ar to atbildēt, es domāju, kur te es te visu laiku skriešu visām pudlēm pa korķi, bet jā. Reizēm tad, vajag. Bet tagad es saprotu, ka tomēr atbildi ir vietā un ka, protams, ka tas veids, kā mēs varam un esam aicināti evanģelizēt un tie veidi, nu nav tāds, nav tā viena maģiskā recepte kaut kāda, bet ir nu, aptuveni, cik cilvēki tik varianti, un arī tas, ko tu minēji no šīm vērtībām, no šīs manuālas arī, kad, nu, kad tu jūs dažādījos veidos, nevis tiešā veidā, kā mēs te pieminējām, bet arī attiecīgi cilvēku un kādā situācijā, kādā stāvoklī viņš ir, un tad mēs arī redzam Radio Marija, kad es zinu, ka mēs pirmajā gadā un pirmajā vasarā mēs jau uztaisīšu tās avīzītes, kur bija sadalīts pa tām daļām, kas tad ir, kāda veida raidījuma arī ir radio ēterā, un tad arī varēja redzēt, cik ļoti dažādos veidos, nu, kaut kāda teoloģis vai kaut garīgai lūkšanu, tas bija tikai viena kaut kāda daļiņa no tā visa. Tur bija tik ļoti gan sociālai, gan tur jauniešu konkrētām vecuma grupām, gan, nu, dažādākie tie veidi, un tā, kad arī tiek uzrunāti daudz cilvēku, un tāpēc tas man šķiet ļoti svarīgi apzināties, jā, nav viens veids, ir daudz veidi, un tad tā ir tā radio milzīga, radio Marija milzīga vērtība, manuprāt, kad evanģelizēšana notiek nevis kādā vienā veidā, kas arī ir ļoti labs veids, kā piemēram, svētiem rakstiem, piemēram, konkrēti, bet arī tas, kā minējām, arī psiholoģiskais, jau sociālajiem dažādāko sfēru, pieiet katram cilvēkam, katrai problēmai, varbūt ne katram, tāpat laikā ir tā patās priesters Pēters aicina vienmēr priesteri katehēzēm, kur katrs ar savu konkrētu problēmu situāciju var vērsties. Tāpēc jā, es pat nebaidītos teikt, pieejam pie katra cilvēka viņam vajadzīgajā veidā. Tieši šeit, es zinu, priesters Pēters kaut ko grib teikt, bet es arī ļoti gribu piebilst to, ka... Nedosim viņam vārdu, labi, ka viņš nevar ieslēgt savu mikrofonu. Ne, piedod. Nu labi, okei, okay. Es dodu vārdu priesterim Pēterim. Viņš jau ir apvainojies un klusēs tagad. Es būšu džentlmenis un atļaušu dāmai pateikt pirmajiem, kad es pateikšu. Es tikai gribēju citēt no pāvesta Franciska vēstules, kur ir bija adresēta tieši Radio Marija pasaules ģimenei. Pāvests aicina mūs uz to, ka mēs, nu, protams, paliekam uzticīgi savai misijai sludināt Dievu vārdu, bet ne tikai runāt, bet ieklausīties sabiedrībā un sevišķi tajās sabiedrības daļās, kas atrodas perifērijās, ieklausīties tajā, kas ir vajadzīgs. Un tas nozīmē tieši tas, ko kolēģi jūs teicāt un ko jūs par ko jūs dalījāties, manuprāt, man liekas, ka mēs izpildām
nu, mēs esam ceļā uz to, lai izpildītu šo pāvesta aicinājumu. Lūk, priesteri Pēteri, vārds tev. Jā, es piekrītu gan Judītei, gan arī Līvai, kas saka, ka mums ir jāliecina ar to savu klātbūtni un ar to savu godīgumu, atklātību. Arī tas, ko Rihards saka, ar to apvienojot tos dažādos aicinājumus un harizmas, kas baznīcā ir, bet kāpēc es uzdevu šo jautājumu par to, kāds ir mērķis, jo tad, kad es esmu piedalījies kādās 4 vai 5 Eiropas tikšanās, kad mēs tiekamies Radio Marija vadītāji, mums vienmēr atgādina to, ka šis ir atgriešanās radio. Un arī tajās vadlīnijās, ko jūs lasījāt, kolēģi, tur arī rakstīts, ka šis ir atgriešanās radio, kas aicina uz atgriešanos. Un tas ir evaņģelizācijas mērķis, ka mēs sastopamies ar Kristu, un mēs visu laiku piedzīvojam atgriešanos. Un mēs, protams, varam liecināt arī ar to, no rūpēm par otru, vienkārši būt klāt, bet ja mēs esam vienkārši nu, tā klāt bez šī mērķa, lai dotu iespēju otram sastapties ar Kristu un atgriezties, tad mēs vienkārši esam kaut kāda labdarības organizācija, bet mēs atšķiramies no labdarības organizācijām ar to, ka mēs dodam iespēju atgriezties sastapt Kristu. Un tas nav tā, ka es vienreiz atgriezos, tur svētceļojumā nokristījos, konvertējos, bet tas ir tāds process, uz ko mēs esam aicināti nemitīgi. Kad to es redzu kā savu tādu izaicinājumu, vai es pats arī piedzīvoju šo atgriešanos, kad es evaņģelizēju, kad es katehizēju. Jā, nu tu, priester, ļoti labi izskaidroji un atgādināji to mērķi, kas tad ir, kādēļ mēs sludinām, un mums ir arī kāds zvans lūdzu, kas mums sazvanīs. Halo! Slavēt Jēzus Kristus! Mūžīgi mūžāvēts! Es 100% piekrītu tai zvanītājai no vecumniekiem. Man vairāk nav ko papildināt vispār, jūs esat vislabākie evangelizācijas, katrs esat savā vietā un tikai turpiniet mums veciem cilvēkiem neizsakāmi, jūs esat nu, daktera vietā i Dieva vietā, viss jūs esat mums. Oh, tas nu ir liela atbildība. Jā, pie daktera nemaz iet nekā, tik klausies radio Marija un lūties ar visiem un ar visiem un visas kaitis pazūd. Nu jau gan saslavējāt. Jā, vat, jūs ot neticat 80 gadu un gadīgu večiņa pita. Nodzīvošat jūs akautos gadus, tad redzēsit, kā ir, tad atminēsit, tad būt tādējais, kā teica. Tas ir vislabākais, tas var būt vispār priekš mums veciem, 80 gadīgiem. Un tad mēs teiksim, kā Valentīnas kundze teica, viņai bija taisnība. Citēsim jūs. Rihardam vēl kāds sakāmais. Jā, paldies, Valentīnai. Dieva vietā mēs nekad nebūsim, un neviens nekad nebūs Dieva vietā, un to mēs arī nekad neaizmirsīsim. Paldies jums! Jā, nu sirsnīgi paldies, un daudz laimes dzimšanas dienā, un visu to labāk, un tikai turpiniet. Jūs esat katrs savā vietā, esat tur, īsā vietā esat. Paldies! Kā jau priesteris Pēteris arī minēja, un ko es arī mēģināju pateikt iepriekš ar to, ka teica kaut ko labu saņemot, dod tālāk arī, kad atgriežoties, un saņem Jēzus kā pestītāju, un to arī dod tālāk, un tas ir tā evaņģelizēšana tā, ka nu man priesmi ir šeit, mums ir priesteri Pēteris sakrit arī, zen, bet jā, neko, nekas mums nekad Dievu neaizstas, un mēs šeit esam, gan lai baznīcai palīdzētu to vēstu sniegt tālāk, būt par ruporu, un patiešām, lai ik viens dalītos ar to, man liekas, vēl viena tā lieta svarīga, kas ir, ko mēs evaņģelizēšanā daram, ir dalamies ar liecību. Ar liecību mēs varam dalīties tikai ar to, ko mēs esam piedzīvojuši. Ko mēs neesam piedzīvojuši, to mēs nevaram darīt. Ja mēs daram labi tad, ja mēs no sirds dalamies ar to, ko mēs esam piedzīvojuši, to mēs daram? Jā! Rihardam ļoti labs kopsavilkums visam vakara programmai izdevies. Pareizajā laikā vēl. Pareizajā laikā jums patiešām atlītās arī šis ēters ir jāpabeidz, lai mēs varētu turpināt ar šoreiz vesperēm. Nevis svēto misi 6, bet vesperēm, vai ne? Nekļūtos? Jā, tieši jā. Tā no svētā Jākaba katedrālis, bet pēc tam 18.30 svētās mīsas tiešraide. Atgādinu tikai to, ka šajā sarunā studijā bijām mēs, Radio Marija komanda Jolanta,
Velta. Un vispār. Un vispār. Priesteris Pēters šobrīd atrodas jau Jēkaba katedrālē. Un arī Jēkabs. Un arī Jēkabs arī. Tā kā viņi jau gatavo visu, lai jūs pēc pāris minūtēm dzirdētu to, ko jūs visi dzirdēsiet. Jā, nu ko, visi pa vietām. Un atgādinu, ka šīs sarunas arī var dzirdēt arhīvā www.rml.lv sadaļā 5. dzimšanas diena. Tur arī ir viss dzirdams un pieejams. Paldies, ka klausāties! Atā! Atā! Atā!